Re! Viss ēters ir te! Latvijā atrodas vairāki tūkstoši automašīnu no Ukrainas, bet tās reģistrējuši vien daži. Lai gan likums paredz veikt auto pārreģistrāciju 3 mēnešu laikā kopš ierašanās Latvijā, pēc aizvadītām 90 dienām Ukrainas iedzīvotāji kūtri reģistrē savus auto. Apdrošinātāji lēš, ka Latvijā iebraukuši vairāki tūkstoši Ukrainas bēgļu ar savām mašīnām. Precīzas statistikas Latvijā par šiem datiem nav. Likums paredz, ka pēc 90 dienām auto ir jāpāreģistrē uz Latvijas numuriem, taču praktiski tas nenotiek. Tā aktivitāte CSDD, lai pāreģistrētu, transporta līdzekļus, kuri ir reģistrēti Ukrainā, ir pavisam niecīga, un līdz pagājušajai nedēļai tie bija līdz 10 transporta līdzekļu, tajā skaitā arī piekabes. Domājams, ka viens no tiem būtiskākajiem apstākļiem ir tas, kad Ukrainas civiliedzīvotāji cer pēc iespējas ātrāk atgriezties savā mītnes vietā un šo procesu negrib būtībā uzsākt. CSDD atzīst, ka likumos ir nepilnības, kas arī neveicina reģistrēšanos. Nav noteikts šis te sākuma punkts, kad tiek sākts uzskaitīt šīs te 90 dienas. Līdz ar to šī lieta vēl līdz galam, tā teikt, nav sakārtota, un ar šiem transporta līdzekļiem, kuri piedalās ceļu satiksmē, vēl joprojām, kamēr nav izmaiņas šajos grozījumos pieņemtas, drīkst piedalīties. Tikmēr satiksmes ministrijas sagatavotie grozījumi Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā ir jau saskaņoti ar ministrijām civilās aizsardzības operatīvās vadības centra sanāksmē. Tie paredz automašīnu reģistrēšanas kārtību sakārtot tiem Ukrainas iedzīvotājiem, kuri iekļauti Latvijā fizisko personu reģistrā. Tas arī atvieglos darbu valsts policijai fiksēt notikušos pārkāpumus ceļu satiksmē. Pēc valsts policijas sniegtās informācijas, no šā gada 1. Mārta līdz 31. Maijam ir reģistrēti 35 ceļu satiksmes negadījumi, kuros iesaistītais transporta līdzeklis ir Ukrainā reģistrēts. Katra šī negadījuma vainīgo pusi policija gan neizpauž. Tikmēr apdrošinātājiem pieteikto negadījumu skaits ir vēl mazāks. Kopš 24. Februāra mums ir pieteikti 6 negadījumi, tādi, kur ir iesaistīts Ukraiņu automašīnas. Un, ja mēs rēķinām tā pavisam rupja, ka mums dienā notiek 100 ceļu satiksmes negadījumu uz Latviju, tad, ja mums tur 3 mēnešos ir 6 negadījumi ar iesaistītām Ukraiņu automašīnām, tad daudz jau to negadījumu nav. Jāatzīst, ka Ukraiņa laikam ir samērā disciplinēta autovadītāja. Apdrošinātāji min vien nelielus negadījumus ar salīdzinoši niecīgiem auto bojājumiem. Līdz ar to arī apdrošināšanas atlīdzībās šajos negadījumos izmaksātās summas svārstās no dažiem simtiem līdz dažiem tūkstošiem eiro. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.